Pirms mēs sāksim runāt par gaismu, mums ir jāsaprot saiknes starp viļņa garumu, frekvenci un ātrumu. Mēs padomāsim par šādu formulu. Mums ir šāda formula. Lambda reiz ni ir vienāds ar v, kur lambda ir viļņa garums. Es rakstīšu šeit īsi, bet jūs sapratīsiet. Viļņa garums. Šī ir frekvence. Un šis ir ātrums. Frekvences burts ir ni, tas nav burts v, tas ir burts ni. Grieķu burts, paskatieties, kas tas ir un ko viņš nozīmē. Tagad mazliet parunāsim par šo formulu un par to, ko viņa pasaka. Paskatieties, iedomājieties, ka jums ātrums nemainās. Ātrums kaut kam nemainās, un viņš nav mainīgs. Viņš ir kaut kāds cipars, piemēram, šeit ir cipars 10. Ja? Tagad, ja jūs palielināt viļņa garumu, kam ir jānotiek ar frekvenci, lai ātrums nemainītos? Frekvence ir jāsamazinās. Ja? Tāpēc, ja ātrums ir nemainīgs starp viļņa garumu un frekvenci, ir šāda te saikne. Viļņa garums kustas uz vienu pusi, frekvence uz otru. Un otradi, ja? Viļņa garums iet uz augšu, frekvence iet uz leju. Tagad mēs mēģināsim saprast, kādā veidā šo te visu saprast. Un tagad, kad mēs runāsim, iedomājieties, vajag saprast, kas ir. No, viļņa garums ir viegli. Viļņa garums, viņu mēs mēram metros, un tas ir vienkārši garums. Ja, ja jūs iedomājaties vilni, vilnis ir šāds kaut kāds, viļņa garums ir attālums starp tām vietām, kuras atkartojas vilni. Piemēram, starp maksimumiem vai arī starp minimumiem. Bet šitie visi attālumi ir vienādi. Viņi ir lambda vai arī starp tur vidus kaut kādam punktiem. Arī viss ir vienāds. Viļņa garums. Frekvence mērās hercos. Hercos. Un tas ir tas, cik daudz viļņi paskrien jums garam vienā sekundē. Ja, frekvence mērās reizos sekundē. Mēs šo lietu saucam par herciem. Tagad es mēģināšu mazliet intuitīvāk jums izskaidrot, kā šo formulu saprast. Kad jūs skatāties, iedomājieties, jums ir vilciens. Ja? Un viņam katra vagona garums ir viļņa garums, lambda. Ja? Katra vagona garums ir lambda. Un jums ir ļoti, ļoti, ļoti garš vilciens. Starp vagoniem attālums ir niecīgs, gandrīz nav. Un tā tālāk jums ir šis te vilciens. Viļņa garums ir vagona garums. Frekvence ir tas, cik daudz vagoni paskrien jums garam vienā sekundē. Tagad padomāsim par to, kā mums saprast šo formulu. Paskatieties, jums ir jūsu vilciens, es šādi to zīmēšu. Viņš brauc ar ātrumu, pieņemsim, 100 metri sekundē. Ja? Jums ir divi šādi vilcieni. Vienam viļņa garums, es to ar zilo apzīmēšu, tas ir vagona garums, ir 2 metri. Otram vagona garums ir 5 metri. Abi divi brauc ar ātrumu 100 metri sekundē. Mans jautājums, cik daudz vagoni paskries jums garam vienā sekundē? Ja, šis ir jautājums jums. Uzpauzējiet video, pārreķiniet, padomājiet un tad lieciet video atpakaļ un skatieties. Ja, ja jūs padomāsiet, vilciens brauc ar ātrumu 100 metri sekundē, tas nozīmē vienā sekundē, gar jums paskrien 100 metri šī vilciena. Ja? Tas nozīmē, piemēram, pirmajam vilcienam, šim te,
Viena sekunde paskrien 100 metri. 100 metros vilcienā iekšā ir 50 vagoni. Katrs 50 vagoni. Ja katrs vagons ir 2 metri garš. Ja, bet otram vilcienam viņš brauc ar to pašu ātrumu. Jums garam paskrien tikpat daudz vilciena. 100 metri vilciena jums garam paskrien vienā sekundē. Bet tāpēc, ka viņa vagoni ir garāki, tas nozīmē, ka vienā sekundē šajos 100 metros, kuri paskriena jums garam, būs tikai 20 vagoni. Ja, 20 vagoni. Katrs pa 5 metri dos 100 metrīgu vilciena gabalu, kurš paskrien jums garam. Ja, un tieši tāpēc mums ir šī formula. Ja, mums ir viļņa garums, mums ir frekvence un mums ir ātrums. Ātrums ir šīs. Ja, ja mēs sareizināsim viļņa garumu ar frekvenci, piemēram 2 reiz 50, mēs dabūsim ātrumu. Un šī ir tā formula, kura savienā viļņa garumu, frekvenci un ātrumu. Un ne tikai vilcienam, bet arī visiem viļņiem. Gaismas viļņiem, skaņas viļņiem. Viņam būs dažāds ātrums, dažāds viļņa garums un frekvence. Bet ja ātrums nemainās, tad šī formula der, lai saprastu, kāda ir sakarība starp viļņa garumu un frekvenci. Ja ātrums mainās, protams, piemēram, ka skaņas viļņiem, tur ir šī formula vēl joprojām der, bet no viņas nevarēs izsecināt tik viegli šo te saikni starp viļņa garumu un frekvenci. Tāpēc vienmēr mēģiniet iedomāties situāciju, īpaši gaismai, par kuru mēs runāsim tagad, gaismai vienmēr būs vienāds ātrums, ka ātrums ir vienāds, un tad viļņa garums un frekvence starp citu, viena ar otru ir savienoti tādā veidā, ka vienu palielinot, otra samazinās, vienu samazinot, otra palielinās.